mājas bojā no mūsu vidus. Vai tas būtu gultā bijis, vai tas būtu bijis uz ceļa, vai tas būtu kaut kādā savādākā veidā. Bieglis viņiem smilsleņi kopā ar mums un veģi taupiet sevi. Es katru reizi to saku taupiet sevi, jo ar jums kopā kutēm mēs esam daudz patīkamāk nekā satikties tajā kremotā. Many drivers.